Šodien raidījumā skatieties. Arī Talsos iespēja nodot COVID-19 analīzes, cilvēki pašizolācijā izjūta apkārtējo nosodījumu, iedzīvotāji masveidā dodas uz Kolku un Mērsregu, attālinātā mācīšanās atver skolotāju un skolēnu radošumu, tautas deju kolektīvs teika deju soļus atkārto attālināti, ir īstais laiks tomātu sēšanai un savas mājas spa var uztaisīt pats. No 26. Marta pie Talsu otrās vidusskolas sporta halles ir atvērta laboratorija, kurā cilvēki var nodot analīzes uz COVID-19. Jāsaka gan, ka cilvēkiem jāierodas savā automašīnā, lai pa ceļam neapdraudētu citus. Tad, ja tiek vērta lielākās pilsētās pa visu Latviju, jo koronavīrusa epidēmija vēršās plašumā un ir nepieciešams pēc iespējas vairāk aptvert iedzīvotājus un noteikt plašākām grupām šo saslimstību. Nu, kā tad notiek šeit tas process? Process notiek ļoti vienkārši. Potenciālie pacienti piebrauc klāt ar automašīnu pēc iepriekšēja pieraksta. Mūsu darbinieki iznāk no ārā, nu, paņem no kakla un no deguna uzturiepi. Un tas arī viss. Nu, un cik ilgā laikā tad var gaidīt cilvēks rezultātus? Šobrīd jāsaka, tas jau 3 dienas. Ātrāk šobrīd ir visas testēšanas jaudzes arī uz maksimālās robežas. Pie tā tiek strādāts, bet nu šobrīd ātrāk pa 3 dienām nevarētu daudz solīt. Nu un Talsos arī jau ir tā kā pieteikušies cilvēki? Jā, Talsos ir pieteikušies un jau 1:00 bija pirmais klients. Tā, pirmkārtām, ja viņi ir tajā riska grupā, tad viņam jāzvan uz parasto telefonu, NMPD, ko izveidojas 8303. Ja nav skaidrības, tad jāzvan uz telefonu 8345. Tas ir slimība profilaks kontrolas centra informācijas sniegs. Un tas ir viss. Nu, un kā ir, šeit analīzes var nodot jebkurš vai kāds, kuršiem liekas, ka ir kaut kādi simptomi? Principā šos pacients, kas nāk, potenciālās pacients, kas nāk šeit, mums pārsūta NMPD, nu, neatiekamā medicinskā palīdzība. Viņi zvana uz šo telefonu, viņi izvērtē simptomus un tad pārdodas jau uz centrālo laboratoriju. Sīkāku informāciju varat iegūt Talsu novada mājaslapā talsi.lv. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Šobrīd aizdomīgu skatu saņem ik viens, kurš nošķaudās vai noklepojas, taču nereti tie, kuri dzīvo pašizolācijā, ir pat neapskaužamākā situācijā. Tā uz televīziju šonedēļ piezvanīja Inete Reinberga no Valdemāra pils, kura vēlējās dalīties ar savu stāstu, ka kaimiņu un sabiedrība viņu uzskata gandrīz par spitālīgo. Valdemāra pilniece Inete Reinberga uz Zviedriju devās 12. martā, taču plānotais 10 dienu brauciens pārtrūka brīdī, kad viņa uzzināja, ka 17. martā tika slēgta robeža. Viņa atzīst, ka neviens pat nevarot iedomāties, kas bija jāpārdzīvo, lai tiktu pie jaunām biļetēm un nokļūtu mājās. Rokas trīcēja tā, ka es vispār nevarēju ievadīt savu pinkodu, lai nopirkt biļeti. Jau lidostā Rīgā Ineta devusies pie mediķiem, lai pārbaudītos, taču tā kā viņai simptomu nesot bijis, tobrīd COVID-19 analīzes nav veiktas. Taču tā kā viņai bijušas iesnas un 2 dienas arī nedaudz paaugstināta temperatūra, viņa tomēr gribējusi pārbaudīties, tāpēc zvanījusi 113. Ja man tomēr tas uztrauc, pirmam kārtam tāpēc vien, ka man ir cukurdiabēts, man ir hipertenzija, Nu, un tad atbrauca vienu dienu, atbrauca te 2 cilvēciņi, vīrietis un sieviete baltos tērpos, es pēc izskata pat nevarēju saprast, kā viņi izskatās. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests pārbaudīja sievietes veselību un par COVID-19 analīzēm aicināja zvanīt uz 8303. Tāpēc, kā saka Ineta, nu jau citi baltie cilvēciņi pie viņas ieradušies vēlreiz. Viņi man paņēma sestdienu analīzi, viņi teica tā, mēs jums zvanīsim, ja jūs būsiet pozitīvi, ja jūs nebūsiet pozitīvi, mēs jums nezvanīsim. Nu, zvanījus viņi nav, tad nozīmē, ka visi kārtībā. Ineta uzskata, ka rūpējoties par savu, savas ģimenes un līdzcilvēku veselību, viņas dzīve esot pārvērtusies murgā. Mani te zina visi tagad. Pēkšņi kaimiņš apakšā, kas dzīvo, kas nekad mūžā man nav zvanījis, zvana. Kas ar jums tur notiekās? Es saku, nu it kā nekas. A, ko tad tie baltie cilvēciņi tur atbrauca? Visi jau to redz, jā, ka viņi ienāk iekšā. Viņi ienāca tur tajā priekšnamā lejā, kas mums ir tāds apšpriecējās ar visiem līdzekļiem.
Un visi uzreiz runā, ka es esmu slima. Man jau sāpīgi, ziniet, kas tas cilvēks apzinīgs, es griezos visās instancēs, ja, un tagad beigās izrādās, ka nu, es tā kā spitalīgās. Tagad ir tāda situācija, man liekas, ka es izietu uz ielas, ka man visi ar akmeņiem apmētās. Tā liekas, prieš kam es to darīju. Neviens sētā nebūtu iebraucis divreiz ar baltiem tērpiem, vai ne? Neviens nebūtu ņēmis analīzes, neviens neko neredzētu. Bet tā jūs mocītos neziņā, ir jums tas vīrus vai nav? Nē, nu es tagad esmu mierīga, jā, bet tie kaimiņi jau to nezina. Dzīve pašizolācijā esot smaga. Šobrīd sievietei nepieciešams skursteņslauķis, bet jāgaida vēl nedēļa, kad pašizolācija beigsies, lai pie palīdzības tiktu. Lai gan apetīte nesot, pārtiku līdz durvīm nogādā meita un Ineta priecājies, ka arī vietējā pilsētas pārvalde šajā grūtajā brīdī palīdzējusi ar sausu malku. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Esam Kolkas ragā darba dienas vidū. Cilvēku nav daudz, bet situācija nedēļas nogalē gan bija pavisam citādāka. Pēc sestdienas un svētdienas Kolkas raga Instagram kontā parādījās informācija aicinot cilvēkus neapmeklē Kolkas ragu, bet izvēlēties varbūt nedaudz nepopulārākus turisma maršrutus. Tas tāpēc, lai pasargātu Kolkas ciema seniorus, jo lielais cilvēka daudzums viņus satrauc. Doties dabā nav aizliegts, bet ir jāņem vērā sociālā distancēšanās. Diemžēl lielā cilvēku interesē apskatīt Kolkas ragu radījusi nepatīkamu situāciju ciema iedzīvotājiem. Pēc pastaigas gar jūru ceļš ved cauri Kolkai, kur nereti iebraucēji piestāja vietējos veikalos. Kolkā darbojas vien divi pārtikas veikali, viens svētdienās ir slēgts, un tie nesot gatavi lielam cilvēku pieplūdumam. Kad mazā lauka veikaliņā ienāk iekšā vienlaicīgi 5-6 cilvēki, iespējams tā ir liela problēma, tāpēc, ka nekā nevar ieturēt pienācīgu atstatumu. Cilvēki braucot no pilsētas uz laukiem pavadīt savu brīvo laiku, patreiz būtu gatavi tam un nenākt tajās vietās, kur ir cilvēks. Sagatavoties jau laicīgi, paņemt līdzi, nezinu, savu sviestmaizi vai ko, un iztikt ar to, kas ir pašiem. Ja mēs, teiksim, šādos mazos ciemos labi zinām, kur mēs ejam, ko mēs varam satikt un kādi mēs esam, tā pašā laikā mēs nekādā veidā nevaram kontrolēt tos, kas pie mums atbrauc viesos. Un ir zināms, ka šī sērga visvairāk tā kā ir bīstama tieši senioriem, nu jā, mēs ļoti piedomājam pie tā, lai neradītu nejauši ar savu darbību, neradītu viņiem kaut kādas problēmas. Arī vienīgajā Kolkas degvielas uzpildes stacijā stāsta, ka tik daudz cilvēku parasti esot vien vasarās un nedēļas nogalēs, bet šobrīd arī darba dienas ir diezgan aktīvas. Esošo situāciju uzpildes stacijas operatore Ilva Zandere vērtē divējādi, sakot, ka tas ir koks ar diviem galiem. Mēs kā uzņēmēji no vienas puses ļoti priecājamies, ka tie cilvēki brauc, ka viņi brauks vēl vairāk, tāpat laikā atkal skumīgi, ka ieved slimības. Jo mums tiešām ir ļoti daudz veci cilvēki, kas var arī saķert šito vīrusu. Tā kā akal otrs gals ir tāds uz balansa robežas. Tā kā, nu, skatīsimies, redzēsim. Neizbēgsim. Protams, neizbēgsim no tā vīrusu. Nu, nekur neizbēgsim. Mēs viņu arī dabūsim, mums arī viņš būs. Bet, nu, ja mēs jaunie cilvēki pārslimosim, tad vecie nē. Līdzīga situācija bijusi arī Mērsragā. Inga Hartika ir Mērsraga informācijas centra vadītāja un viņa, tāpat kā citi vietējie iedzīvotāji, novērojusi, ka cilvēki izvēlas vispopulārākās apskates vietas, piemēram, Mērsraga Bāku. Tur nesot iespēju iztikt bez drūzmēšanās, tādējādi tiek pārkāpts noteikums par sociālo distancēšanos. Mēs vienmēr esam turisma ziņā tā teikt, atvērti, ja, un mums ciemiņi patīk, bet šajā gadījumā mans tieši personīgs lūgums ir tomēr atcerēties, ka arī šeit dzīvo cilvēki. Vajadzētu izvairīties no populārākajiem apskates objektiem. Lai gan informācijas centri Mērsragā un Kolkā slēgti par tur tuvumā esošajiem apskates objektiem, informāciju iespējams iegūt internetā vai sazinoties telefoniski. Kolkas un Mērsraga iedzīvotāji aicina citus būt saprotošiem. Un ja ļoti vēlaties elpot svaigu gaisu, tad izvēlieties tādas vietas, kur iespējama sociālā distancēšanās, lai pasargātu ne tikai vietējo iedzīvotāju, bet arī savu veselību un drošību. Baiba Demberga, Tereza Matisone, Talsu televīzija.
skolu durvis šobrīd ir cieta, bet dzīvība turpinās virtuālajā vidē. Aprit nedēļa kopš mācības norit attālināti, un sociālajos medijos esam manījuši labas atsauksmes par Talsu otro vidusskolu. Tāpēc tai pirmajā jautājām, kā tad ar jauno izaicinājumu veicas. Pēc nežēlīgas un smagas darba nedēļas pedagogi ir paveikuši šķiet brīžam nepaveicamo. Skolēnu video liecina, ka viss notiek un ar aizrautību skolotāju dotos uzdevumus viņi pilda. No prāta asināšanas matemātikā līdz skāpja sakārtošanai mājturībā. Šķiet, ka iespējams ir viss, pat attālināta sporta nodarbība. Šobrīd skatoties to, kas notiek un arī skolotāju iesūtītā informācija, liek domāt, ka viss notiek ļoti labi arī es pats skatoties, kas notiek ar maniem skolēniem brīžiem, pat liekas, ka viņiem šis process pat ir pieņemamāks. Var noskatīties stundu atkārtojumā, mēs visu ierakstām un viņi saka skolotāju, tas ir ļoti, ļoti forši, jo es varu noskatīties 5 reizes jauno vielu un tad es saprotu. Nu, tā nav tikai viena mācības stunda, kad nozvan zvans un viss. Arī paši skolotāji šobrīd tiekas virtuāli. Liena Katlapa stāsta, ka pedagogi un vecāko klašu skolēni jau vairākus gadus izmanto Office 365 programmas, izņemot tīm iespēju, ko nu nācās apgūt visiem. Manuprāt, nedēļa bija pietiekami, lai sagatavotos, gan skolotāji arī vecāki bija ļoti atsaucīgi, lasīja instrukcijas, sakārtoja savas ierīces, gan viedierīces, datorus, kas kaut kā mājās ir. Plus bija, kad es svētdienas vakarā uztaisīju kopējo konferenci vecāki kopā ar bērniem un visi izstāstīju. Un līdz ar to tā pirmdiena aizgāja tā, kā vajag, bet nu pirmdienas rītā es domāju, ka mans telefons arī beigsies kopā ar datoru, jo tik, cik man bija ziņas, man liekas, ka vienā minūtā ienāca, es pat nezinu, cik, ja, no visām pusēm, un tu īsti nesaproti, ko, kam un kurā mirklī atbildēt, un vēl kāds arī pa vidu zvanu. Bet nu jau viss ir jau, kā saka, reālajā dzīvē. Man gribētos domāt, un es teicu, ka mūsu skolā skolotāji dara visu to labāko, ko šobrīd vispār var izdarīt. Un tas apjoms darba, nu tas ir 4-kāršojies uz doto mirkli, jo tās konsultācijas, tie komentāri tiek sniegt tiešām individuāli, kas bērniem patīkāmāk liekas. Jo tas nav visai klasē, tas tomēr ir man atsevišķi. Skolotāji meklē labākos veidus, kā mācību vielu pasniegt. Matemātikas skolotāji atzīst, ka pamatskolas klasēm izmantoja internetā pieejamos interaktīvos materiālus, bet vidusskolai materiālus veido pati un stundas viņa vada tiešsaistē. Diemžēl ir tas, ko es nevaru kontrolēt. Man ir tā kā jāpaļaujās, ka viņi tur otrā galā strādā un tā kā intuitīvi jārunā uz priekšu, jāļauj viņam kaut ko parēķināt, cerot, ka rēķina, kāds atbild, kāds neatbild. Attālināti strādā arī atbalsta komanda, kas palīdz bērniem ar mācīšanās grūtībām. Pedagogi novērojuši, ka attālinātā mācīšanās skolēnus saliedējusi. Un kas man patīk, kad jaunieši paši šajā tīmā taisa tās savas sapulcītes, ka viņi mācās kopā, bet nu, ir arī otra puse, kad skolotājs aks, viņš saka, dažiem atnāk līdzīgi vai vienādi darbi. Vai attālinātā mācīšanās neietekmēs kvalitāti, pēc vienas nedēļas esot grūti spriest, jo tas atkarīgs gan no pedagogu plānošanas prasmēm, gan bērnu atbildības. Jārkārta situācija Latvijā tiks pagarināta, cik ilgi var turpināties attālinātās mācības. Nu, droši vien skolotājs ir tā kategorija, kuri cik ilgi vajadzēs, tik ilgi arī cīnīsies un darīs. Mēs gribētu ticēt, ka tas viss kaut kad pēc iespējas ātrāk beigsies. Un mēs atgriezīsimies ierastajā vidē. Mums pietrūks mūsu bērni, mūsu kolēģi fiziski pietrūks blakus. Talsu novada izglītības pārvaldes vadītājs norāda, ka attālinātajās rīta sapulcēs ar direktoriem varot just, ka arī citām novada skolām ar katru dienu iet labāk un jaunajos apstākļos tā sāk justies drošāk. Skola strādā ar dažādām tiešsaistes programmām, bet skolēniem, kas mācās vai dzīvo ārpus pilsētām, problēmas sagādājot interneta kvalitāte. Un līdz ar to ārpus Talsu pilsētas skolas, ja tā var teikt, vairāk izmanto dažādu veidu materiālu sagatavošanu un nodošanu
vecākiem, un līdz ar to bērni strādā vairāk ar citu veidu materiāliem. Arī Uldis Katlaps uzskata, ka ilgtermiņā mācību kvalitāte būs atkarīga no jauniešu atbildības, bet varētu palielināties plaisa starp apzinīgajiem un netik apzinīgajiem audzēkņiem. Es zinu arī piemērs, kur skolēni pat jau iepriekšējā vakarā izpilda to, kas ir jādara būs nākamajā dienā, un ir arī pretēji, kuri nav pieķērušies vai arī ļoti kūtri dara pat to, kas ir tieši saistē. Tā kā es domāju, šī amplitūda vai šī atšķirība būs vēl plašāk nekā tā varbūt bija līdz šim sēžot vienā klasē. Kamēr valstī netiks pieņemti citi lēmumi, attālinātā mācīšanās ārkārtas situācijas laikā turpināsies. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija. Radošiem cilvēkiem šķietami neiespējamais ir iespējams. Tā šobrīd arī tautas deju kolektīvs Teika, deju soļus mēģina neaizmirst attālināti. Pēc kārtīgiem ceļiem vajag atpūsties, ne, bet atsildīties. Nu tad sākam. Lai gan dažādas aktivitātes šobrīd valstī ir aizliegtas, mazdārziņos darboties aizliedzis nav neviens. Tomātu kolekcionārs Valdis Pūliņš jums pastāstīs, kā uzsākt tomātu sēšanas laiku, un šogad labākais datums tam esot 2. aprīlis. Valdis Pūliņš ar savām tomātu kolekcijām ir zināms ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās robežām.
Viņš bija plānojis doties uz pagastiem, lai satiktos ar vietējiem ļaudīm un stāstītu par tomātu audzēšanu. Diemžēl situācija valstī visu mainīja, bet tas nenozīmē, ka tomāti netiks audzēti. Un šim darbam klāt jāķeras jau pavisam drīz. Kas arī šeit ir jātīra, iesēt viņi bija domāta kā ķipselai, nu sākuma, maija sākuma tur it kā izstāde. Un, bet nu, man liekas, ka tur nekas nenotiks. Un, bet viņi tāpat tu lītas jau vajadzētu viņus izpiķēt. Jau. Tā arī var redzēt, ja piemēram viena šķirne, tas divas iepriekšējās rindas, jā, iesētas, tas ir vasara, saule, čeri, tomāti. Un šitā pēdējā divi arī tie paši, kas ir iesēti divas vai trīs dienas vēlāk. It kā, nu, ne pārāk laba diena, bet ne arī ne pārāk slikta, ja, un te var redzēt starpību, ja, ar šitiem un tiem, viņi bremzējas. Man bija tā, ka es iesēju, tas bija vairs gads atpakaļ, es biju iesējis, arī, nu, it kā laba diena, iesēju, bet ne, pēc tam es nevarēju saprast, kāpēc man tik ilgi viņi aug un dīkst, un, nu, galīgi nīkuļo tādu. Izradās, ka tajā dienā bija Saturna aptumsums kaut kāds, vai Jupiter, es neatceros, jā. Kolekcionārs saka, ja nesenāk tomātus iesēt 2. aprīlī, tad var ieskatīties sējas kalendāros un atrast sev piemērotāko brīdi. Šogad Valdis plāno sasēt ap 200 dažādu šķirņu tomātus un pirmos novākt plāno jūlijā, jo viņš nekur nesteidzoties. Ilgus gadus strādājot ar tomātiem, viņš ir novērojis cilvēku iecienītākās šķirnes un tās, kuras izaudzēt varot jebkurš. Ir viena tāda šķirne, jā, tāda babuškina. Viņa tā kā pilns nosaukums, laikam, Ģirieviņa babuškina. Un tā ir tāda no tām sarkanām tomātiem, kas ir tāda, nu, riktīgi garšīga un liela. Ļoti iepatikas. Nu, sakumu, es atceros, ka, kur es stādus tā kā piedāvāju, smējās viņu pa viņu. Nu, tagad viņu vien no pieprasītākajiem. Jā, arī sēklus ļoti daudz ņem. Tas ir, un arī nav tāda niķīga. Viņa aug diezgan labi. Nu, un parasti jau var jau kaut kāds arī lauk tomāts. It kā man ir tāda tur ne rūpju, ne raižu, jā, kas arī jūnijā tomāts, kam arī nevajag ne padūst, neko laust, vienkārši aug. Iestādīts pie malas, jā, pie durvi. Nu, un es arī, nu, tā kā iestādu un aizmirs, ej garam. Jā, un, bet, nu, beigas bija tā, ka bija jālaic pār viņai, bija izplētusies tā un pilns ar tomātiem, un lika apakšā salmus, visu, un plēvu, papīru tur bāz, lai nepūstie tomāti, nu, nenormāli ražu viņai bija. Nu, šķirnes ir daudz, tas ir, citiem jau gribas tā tomāti, lai iekožas, un tas sulīm tur noteikti nos, jā, tāds, tas ir tomāts, jā, un riktīgi tāds skāb, tāda garša, lai būtu tāda, kā asars pilnīgi iztiek ārē, jā, no to skābumu, o, tas viņam patīk. Citi grib saldi, saldus tomātus, citiem nepatīk, tie viņi rājas, tā es kvaldu, ko tu man tur iedev, nu, tam, tur vēl, tur jau cukurs gandrīz vai tīrākais tajā tomātā, jā. Lai tomātu raža būtu laba, Valdis iesaka zemi apkaisīt ar bioloģisko kalciju, jo īpaši, ja izvēlēti audzēt sirds formas un garenie plūmju tomāti. Kalcijs esot slinks un ir nepieciešams laiks, līdz tas sāk iedarboties. Nereti cilvēki nevar sagaidīt rezultātu un apsmidzina augu lapas ar dažādiem šķīdumiem, to darīt nevajadzētu. Vienīgais, ko varot lietot, ir dabīgais līdzeklis no jūras aļģiem. Cenšos iestrādāt vēl arī granulas, tāds vistu mēslas granulētās, bet arī ļoti, ļoti prātīgi. Nu, cik prātīgi, nu, visu laiku domā, ne, varbūt, ka vēl bišķiņ tur pārš piemetis klāt, un ka piemet, tā kāds ir esens, jā, un lapas sarulējušas visas, progājumi paliek, un tad jau jāmeklē kalī monofosfāts, laikam viņš saucas. Tāds. Un tad ir jāsmidzina, vai nu superfosfāts jālaist, lai atkal dabūt vietā. Labāk mazāk bišķi to barību iedot, nekā pārcensties pa daudz. Valdis ir atvērts komunikācijai un labprāt palīdzēs ikvienam ar padomu, kā no sēklas tikt līdz gardiem tomātiem. Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Ja jums ir pietrūkušas idejas, ko gan darīt esot pašizolācijā, tad nākamais sižets varētu jums palīdzēt. Mēs dosimies uz radošo telpu Patrepe, kur dāmas ir sagatavojušas dažādas nodarbes, ko varat darīt gan vienatnē, gan kopā ar saviem bērniem.
Es paņēmu tādas lietiņas līdzi, kas ir pa lielam, kas katram mājās ir, un tad improvizēt ar to, kas ir. Tad, nu, divi varianti, ko var. Tā kā mums jādodās ir ārā, svaigā gaisā, pastaigās, pa mežiem, pa takām, pēc tam, nu, tas laiks vēl ir tāds tīri pavasarīgs un vēs, tad, piemēram, kāju vanniņu. Tad mēs ieberam rupjo sāli. Šī ir, nu, tieši vannas sāls. Salasam pa ceļam, pastaigājoties ievu. Saulītē, piesaulītē ievas jau ir krietni paplaukušas. Pieliekam ievu lapiņas. Tad mēs varam, kaut kāda nebūt tēja katram mājās ir, vai ne? Kaut vai tā pati piparmētra. Varam atstāt veselas lapiņas. Varam viņas saberst, lai tā smarža ir labāka, jaudīgāka. Ieliekam vēl skaistumiņam, vēl kādu tējiņu. Pirmās mālēpītes. Un tad mums ir tāda nomierinošā kāju vanniņa. Arī vizbuļziediņu var kādu ielikt. Pielējam ūdeni. Protams, mēs to darām lielākā vļodā, ja, kur kājas ietilpst. Ielējam ūdentiņu. Ja ir kāda ētriskā eļa, to varam piepilināt klāt. Vai, lai būtu sildošais efekts, tos pašus sinepītes vai sinepu pulveri, izsildam kājiņas. Bērni var, piemēram, uzdevumu iedot, kad staigājoties jāsalas kaut kādas zālītes, kaut kas. Un tad vai nu pašiem, lai vakarā tā kāju vanniņa, vai mammu palutināt, kas tagad ir nogurusi un strādā dubultā un trīskārtīgi ar visām mājmācībām un ēst gatavošanām un tā. Nu, jā, tad ir tāda krāšņa un arī kamēr tie sāles kristāliņi, ja tā ir vannas sāles, viņi ir lieli, tad vēl pēdiņām tā masāža, kamēr viņi tur tāda izmasējās pa to apakši izkūst. Nu, lūk, tā viena lietiņa. Tad otrs, ko varam pagatavot arī, nu, paņemam, kas ir mājās vai nu sāles vai cukurs, ko nu gribās, par bāzīti. Un es šoreiz tādu pavisam vienkāršo, jo ir cilvēki, kas negrib aizdambēt dušas un tā. Tad ieberam, nu, šeit ir sāles, pieliekam medu. Un ja nav, ja ir ēteriskā eļiņa, tad varam pievienot ēterisko eļiņu. Šoreiz mēs piespiedīsim apelsīnu suliņu. Piemēram, kāju vanniņai var arī citrona sulu. Viņa, nu, tā kā dezinficē labi. Un tad, jā, ja negribas aizķepēt to dušu ciet, tad, nu, nekādas augus neliekam. Var būt magoņa sēkliņas, vai, ja gribas aromātam, tad var to pašu kanēlīti mazliet, lai ir smaržīgi. Un tad ir tāds pavisam ātri pagatavojams un dabīgs skrubītis. Un var jau abas lietas pagatavot. Izsilda kājiņas un tad nāk bērni vai vīrs un pamasē ar skrubīti izmasē pēdiņas. Nu tā, šis smaržo pēc piparmētrām un te pēc medus un apelsīna. Savukārt ar radošās darbnīcas patrepe dāmām Unu un Inu mēs tiksimies citos raidījumos. Una jums iemācīs noaust rokas sprādzi draugam, bet Ina šos lieldienu pārsteigumu. Baiba Demberga, Tereza Matisone, Talsu televīzija.